Labrīt! Jūs skatāties raidījumu ar Natāliju Āboli. Es novēlu jums brīnišķīgu dienu un pacentīšos, lai raidījuma laikā jūs saņemtu interesantu un noderīgu informāciju. Visās Latvijas skolās ir sācies jauns mācību gads. Vēl skolotājiem un skolniekiem nav pazudis iedegums, bet kalendārā septembris. Un tas nozīmē, ka laiks mācībām. Skolā septembris ir tā diena, kad viss sākās no jauna. Vairāk nekā 700 skolēnu uzsāk mācības šogad Rīgas 45. Vidusskolā. Šogad jauni priekšmeti, aizraujoši pulciņi un daudz cita interesanta gaida bērnus. Pirmais zvans nes līdzi prieku, uztraukumu, ziedu jūru un baltu lentu taureņus. Īpaši svinīgi tiek sagaidīti mazie, kuri šogad nedroši, turoties vecāko klašu skolēniem pie rokas, dodas skolā. Šīs dienas galvenie varoņi ir pirmklasnieki, kuri uzsāk mācības skolā. Viņi spēruši droši soli zinību ceļos. 45. Vidusskolā strādā gan 300 pedagogu. Viņi uzmanīgi izturas pret katru skolēnu un sniedz padomus vecākiem. 45. Vidusskola atšķiras ar to, ka tā uzņem skolēnus ar ierobežotām spējām. Īpaši apdāvinātiem bērniem radīti visi apstākļi attīstībai. Sevišķa interese ir par mūziku. 24 profesionāli pedagogi māca spēlēt klavieres, violi, akordeonu un citus instrumentus. Skolas direktors priecājas par skolēnu bezmaksas pusdienām un bezmaksas braucienu sabiedriskajā transportā. Skola ir pietiekoši ne tikai liela, bet arī kvalitātes ziņām. Varēs mācīties, kā jūs teicu, gan muziku, gan arī visus tos obligātos priekšmetus, kas ir mums, gan ar Rīgas domu ir palīdzība. Mums ir skolā lifts bērniem, ar tiem, kam vajag ar kustību traucējumiem. Mēs sniedzam, mums ir interaktīvās tāfeles, mēs daram visu to, lai viss šis darbs būtu skolniekiem interesants un arī mums pašiem būtu interesants. Mēs nevaram stāvēt uz vietas, mēs nevaram dzīvot kā vakar un aizvakar. Skolā notiek aktīva kultūras dzīve. Savus talantus skolēni rāda koncertos un citos kultūras pasākumos. Skolā ļoti priecājas par skolēnu sasniegumiem. Mēs visai republikai vēlētu, visiem skolniekiem, lai viņiem vienmēr ir prieks, lai viņiem laimes, lai viņos dzīvo mīlestība un tāda, kāda viņi nāk 1. septembrī, lai viņi nāktu katru dienu uz skolu. Vecākiem, radiem, draugiem, skolotājiem neraudam, nelējam asaras, kur viņas nav jālēj, priecājamies par dzīvi. Pirmā skolas diena pati svarīgākā bērna dzīvē. Sākas zināšanu apgūšanas process, iepazīšanās ar jauniem draugiem. Skola katram palīdzēs kļūt patstāvīgam, aktīvam un gudram pilsonim. Beidzies vasaras brīvdienu laiks, bet kāpēc gan nesarīkot bērniem svētkus par godu jaunā mācību gada uzsākšanai? Visi bērni dievina svētkus un rotaļas, bet vēl viņi mīl, kad viņu priekos piedalās pieaugušie vecāki, vectētiņi un vecmāmiņas, kā arī ģimenes draugi. Piedāvājam jums paspēlēties jautrā no 2 līdz 12 gadu vecu bērnu kompānijā. Priecāties vislabāk ir svaigā gaisā. Tuvojamies šosejas Rīga Šauļi 43. Kilometram. Te Ceļmalas kafejnīcā Zemnieka cienasts izveidotas atrakcijas un rotaļas. Bērniem acis žilpst, tas taču ir īsts brīnumu parks. Lūk, velohopteris, ļoti populāra atrakcija Holandē. Tas ir divietīgs vagoniņš, kurš pārvietojas ar pedāļu palīdzību un kurš lido 4,5 metru augstumā virs zemes. Traktors vilciens jautrais tārpiņš pārvadā bērnus un pieaugušos pa pļavām, gar pļavām un puķudobēm, gar tomātu un gurķudobēm, bet pavadītāji paliek tālu aiz muguras. Velotreks sniedz lielisku iespēju pavizināties ar dažādiem skrejriteņiem un velosipēdiem un apdzīt vienam otru. Un ja mamma vai tētis palīdzēs, var pat iemācīties braukt ar velosipēdu. Karuselis ir katra mazuļa iemīļota atrakcija. Neaizmirstiet savas drošības nolūkos piesprādzēties. Baseinā lagūnā bērni ar savu roku spēku palīdzību pārvietojas velolaivās. Tas izdodas pat divgadīgiem mazuļiem. Gan bērni, gan vecāki priecājas par iespēju jautri pavazināties pa uzkārtu trosu ceļu. Drošība – saimnieku īpaša rūpe. Vizināties atrakcijās drīkst tikai kopā ar vecākiem vai viņu uzraudzībā.
Visu šos bērnu priekus ir radījuši lielās un draudzīgās Jansonu ģimenes locekļi. Ģimenes galva ar nepacietību gaida, ka ģimenes biznesam pievienosies daudzskaitlīgais mazbērnu pulks. Viņu plāni ir grandiozi, bet jau tagad Līčos ir izveidots vesels izklaides un ģimenes atpūtas komplekss, restorāns un bistro. Tam ģimenes dārzā tiek audzēti ekoloģiskie dārzeņi. Viesus lutina ar siltiem pašceptiem pīrādziņiem un citiem izstrādājumiem. Neliela mājīga viesnīciņa nakts namiņš ar 5 numuriem un vēl pirtiņa un peldvieta upes krastā, pa kuru kursē personīgais retro kuģītis Frīda. Vienlaicīgi Līči spēj uzņemt līdz 150 viesu. Cenas ļoti draudzīgas. Tiem cilvēkiem, kas regulāri apmeklē baseinu, ir laba veselība un viņi reti vēršas pie ārsta. Mūsdienu baseins – tas ir vesels komplekss. Ar iespējām nodarboties dažādos sporta veidos, apmeklēt skaistumu kopšanas salonu un solāriju. Peldēšana baseinā ir visai efektīvs un tepat laikā patīkams veids, kā uzlabot un saglabāt fizisko formu, nomest svaru, nostiprināt veselību. Ir vērts atcerēties kaut veselīgo izsalkuma sajūtu, kas rodas pat pēc neilgas peldēšanās. Secinājums ir viens – peldēšana veicina kaloriju samazināšanu. Uzņēmuma Ķīpsalas peldbaseins pieredzējušie treneri apgalvo, ka nepārtraukta visa ķermeņa kustība peldēšanas laikā baseinā daudz vairāk veicina lielu daļu muskuļu attīstību nekā jebkuras citas fiziskās slodzes. Baseins palīdz palikt lieliskā fiziskā formā pat tajos gadījumos, kad cilvēks ir traumēts un nevar nodarboties ar citiem sporta veidiem. Bez tam peldēšana baseinā tiek ieteikta atveseļošanās un rehabilitācijas laikā. Ūdens pretestība vingrinājuma izpildīšanas laikā ļauj muskuļiem darboties bez pārslodzes un izvairīties no nepatīkamām sekām. Paši mazākie peldēšanas nodarbību cienītāji baseina atrodas kopā ar mammu vai tēti. Šeit viņi pierod pie lielas ūdens tilpnes, turpina mācīties peldēt, nirt un ilgi aizturēt elpu. Tāpat mazie sportisti var apmeklēt īpaši viņiem aprīkotu trenažieru zāli un iet uz speciāliem bērnu treniņiem. Tādas nodarbības ļauj korģēt bērna stāju, panākt harmonisku visa ķermeņa muskuļu attīstību un likvidēt asimetriju. Visas nodarbības notiek ar rūpīgu profesionālu treneru pieskatīšanu. Vieni sapņo pārliecinoši stāvēt uz kājām, citi tiecas iekarot jaunas virsotnes. Šodien klinšu kāpšana ir kļuvusi par drošu sporta veidu pateicoties mūsdienīgiem drošības līdzekļiem un drošības tehnikas kursu iziešanai. Atšķirībā no citiem sporta veidiem klinšu kāpšana vienmēr ir ekstrēma, emocijām pilna un azartiska. Boksa treniņus apmeklē visdažādākie ļaudis – vīrieši un sievietes, studenti un pasniedzēji, menedžeri un biznesmeņi neatkarīgi no vecuma un sagatavotības pakāpes. Bet iemācīties dejot jebkurā vecumā ir iespēja kļūt daudz pārliecinātākam un brīvam. Dejas veido pareizu stāju un veicina mugurkaula veselību, bez tam dejas palīdz korģēt figūru. Jau pēc dažiem mēnešiem jūs būsit patīkami pārsteigti par pazudušajiem kilogramiem nostiprināto presīti stiprajiem roku un kāju muskuļiem. Pēc treniņiem vai peldēšanas baseinā katram ir iespēja atslābināties saunā. Apmeklējot skaistumkopšanas salonu Bonita, var iegūt valdzinošu iedegumu, kā arī izmēģināt daudz baudu noderīgās atveseļošanās procedūrās. Tās aromātiskas kafijas, siltas pusdienas vai vieglas vakariņas viesmīlīgajā sporta bārā būs patīkams intensīvo treniņu nobeigums. Mūsdienu stomatoloģija spēj katram pacientam dāvināt skaistu smaidu. Ģimenes uzņēmumā VV Centrs jums piedāvās kvalitātu un skaistumu par pieņemamām cenām. Mūsdienīgās stomatoloģijas arsenālā ir milzīgs metodiku un materiālu klāsts, kas ļauj panākt lielisku estētisko efektu dažādu zobu defektu gadījumos, krāsas un formas izmaiņa, starp zobu spraugām, tumšām vecām plombēm, gūtām traumām. Restaurācijas laikā zoba forma un krāsa tiek atjaunota ar mākslīgo materiālu palīdzību. Nav nepieciešamības pārliecināt pacientus, ka šo materiālu kvalitāte ir ļoti liela nozīme. Man gribējās, lai būtu tehnoloģijas, kas šeit netika ievestas. Izvēlējāmies amerikāņus un japāņus, tāpēc, ka ir laba cena un kvalitāte. Šie ir labākie ražotāji. Inovācijas tehnoloģijās viņi veic vislielākos ieguldījumus. Eiropa atkārto pēc viņiem, bet par daudz lielāku cenu.
Да, то есть Европа, как правило, повторяет за ними с гораздо более высокой ценой. Kompānijas VV Centrs zobu tehniskā laboratorija ir viena no vecākajām Latvijā, taču tās aprīkojums, pielietojamās tehnoloģijas un materiāli ir vismūsdienīgākie. Kā ekskluzīvs amerikāņu un japāņu stomatoloģijas materiālu ražotāju dīleris, VV Centrs piedāvā pārdošanai tikai tos paraugus, kas tika pārbaudīti pašu laboratorijā. Ar Latvijas firmu sadarbojas vadošie pasaules pazīstamo kompāniju speciālisti. Es sastapu augstāko inteliģences līmeni, tikpat augstu servisa līmeni. Viņu izmantojamiem materiāliem ir ļoti augsts līmenis, labi standarti. Skaistā smaidā slēpjas cilvēka pievilcības noslēpums. Īpaša loma ir zobu ārējam izskatam. Formas, proporcija un zobu krāsas harmonija rada pievilcīgu estētisko tēlu. Jaunās tehnoloģijas tiek veiksmīgi pielietotas daudzu pacientu smaidu uzlabošanai. Palīdzēt iegūt cilvēkam skaistu smaidu, tas ir iespējams ar mūsdienu kosmētisko tehnoloģiju palīdzību. Tās paredz minimālu iejaukšanos, minimāli noslīpētus zobus. Rezultātā ir izturīgi, droši, skaisti un dabīgi zobi. Veselīgs skaists smaids, kas paliks uz ilgiem gadiem, prasa zināmus finansiālus izdevumus. Taču tehnoloģija un materiālu daudzveidība rada pieņemamas protezēšanas cenas, jebkurā gadījumā adekvātas veikto darbu kvalitātei. Pastāv varianti tiem, kas var atļauties kaut ko dārgāku un skaistāku. Ir arī varianti netik bagātiem cilvēkiem, kas arī var atļauties ļoti pieklājīgu un normālu smaidu. Šeit rada, bet nekopēja smaidus, jo katrs darbs ir vienreizējs. Tā noslēpumu rada katra pacienta individuālās īpatnības un tāda paša speciālista pieeja. Kā atbrīvoties no sēnīšu saslimšanām un kāju svīšanas, pastāstīs rubrikas Esiet veseli vadītāja ārste dermatoloģe Ivete Virčinska. Ar kāju svīšanu sirgst gan vīrieši, gan sievietes. Forma starpā tērtā cilvēka vīrišķīgais izskats vai sievietes vieglā gaita vienāds un mirklī zaudēs savu burvību, kad viņa novilks apavus. Pret šo kaiti ir efektīvs līdzeklis. Neatkarīgi no tā, kāda ir uzstādīta diagnoze, ja mēs runājam par pēdas, ādas vai nagu problēmām, visbiežāk rekomendācijās pirmajā vietā es ierindoju apavu dezinfekciju. Ja tā ir sēnīšu ādas vai nagu patoloģija, mikrobu patoloģija, nav vērts uzsākt ārstēšanu un nelikvidējot infekcijas perēkli. Apavu dezinfekcija ir pasākums numur viens, jo apavi ir infekcijas avots. Ikdienu velkot apavus, mēs inficējam tos, un pat ja mēs veiksim sekmīgu ārstēšanas kursu, atkal uzvelkot nedezinficētus apavus, mēs reinficējamies. Pastāv līdzekļi pulverīšu formā, piemēram līdzeklis borozins. Izmantojot to apavu dezinfekcijai, mēs panākam uzreiz vairākus mērķus. Pirmkārt, mēs dezinficējam apavus. Borozinam ir pret sēnīšu, pret mikrobu, plaša spektra iedarbība. Neatkarīgi no tā, kas ir izsaucis patoloģiju, mēs panāksim mērķi. Otrkārt, borozins mazina pēda svīšanu, tātad mēs likvidējam pārmērīgu svīšanu un nepatīkamu aromātu. Vēl viena borozina priekšrocība ir tajā, ka lietojot to, mēs pakāpeniski samazinām sausās tulznes, ja tādas ir, jo tā sastāvā ietilpst salicils kāve. У борозина есть свойство снижать потоотделение стопы, да? А следовательно, мы ликвидируем избыточное потоотделение и, как следствие, неприятный запах. Еще одно, третье преимущество борозина, что применяя этот порошок, постепенно мы уменьшаем натоптыши, если таковые имеются, да? Потому что в состав борозина входит салициловая кислота. Galvenais apavu kopšanas noteikums nenēsāt tos katru dienu. Apavus ir jāmaina vismaz vienu dienu izlaižot, dot iespēju atpūsties un nožūt, lai neradītu baktēriju vairošanās vidi. Ja runa ir par darba apaviem vai dārgiem speciāliem apaviem, makšķerēšanai, medībām vai kalnu kāpšanai, diez vai katram atradīsies rezerves pāris. Šajos gadījumos pulverveidīgais borozins ir neaizstājams līdzeklis.
Pulveris Borozins ir aktuāls cilvēkiem, kas regulāri nodarbojas ar sportu, jo atstāt atpūsties sporta apavu pāri ir problemātiski. Lai kāds nebūtu ādas stāvoklis svīšana, zināms, ka treniņa beigās iekšpusē apavi ir mitri. Sportistiem Borozins arī ir izvēles preparāts. Par Borozina labu reklāmu var kalpot tas, ka jau vairāk nekā 10 gadu Latvijas armijas kontingentam, kas dodas uz valstīm ar karstu klimatu, iegādāja šo pulveri. Pēdu saslimšanu ārstēšana ir daudz dārgāka par profilaksu. To, što уже больше 10 лет латвийская армия для контингента, которого она отправляет в жаркие страны, приобретает этот порошок, поскольку лечение заболеваний стоп гораздо дороже, нежели профилактика. Borozina lietošanas instrukcija nav sarežģīta. Sadaliet uz pusēm vienas paciņas saturu starp labo un kreiso kurpi, zābaku vai sporta apaviem. Labāk to darīt no rīta pirms apavu uzvilkšanas. Dariet to katru dienu 5 dienas pēc kārtas. Borozins labi uzsūcas caur zeķiem un ilgstoši saglabā savas aizsargspējas. Pēc apavu 5 dienu apstrādes šīs īpašības saglabājas vairākus mēnešus. Borozins tiek pārdots Latvijas aptiekās. No 1992. Gada Latvijas tirgo efektīvi strādā tirdzniecības firma Lirlī. Tā specializācija ir vienreizējās lietošanas priekšmeti medicīnas vajadzībām. Neviena medicīnas procedūra neiztiek bez vienreizējām maskām, cepurītēm un vates tamponiem. Bez cindiem ārstam nav tiesību pieskarties atvērtai brūcei. Rūpējoties par slimnieku veselību, ārsti paši kļūst par alergologu pacientiem. Lateksa nepanesamība var izpausties kā ādas sausums un lobīšanās, bet atsevišķos gadījumos pārtapt par astmu. Ko lai dara, kad šāds nepieciešamais sterilitātes atribūts kā cindi izsauc alerģiju pašam ārstam? Atbilde ir ļoti vienkārša. Atrodiet medicīnisko preču piegādātāju, kam būs visplašākais preču sortiments. Viena materiāla nepanesamība nenozīmē, ka jūs vispār nevarēsiet uzvilkt cindus. Kompānija Lilī jau vairākus gadus pārdod Great Glow cindus no Malaizijas ražotāja Top Glow. Šo ražotāju firma ir izvēlējusies apzināti produkcijas kvalitāti un daudzveidība atbilst visprasīgāko pipceju prasībām. Lateksa cimdi tiek ražoti Malaizijā, kur iegūst šo dabīgo kaučuku, un viņa kvalitāte ir vislabākā. Līdz ar to mūsu cimdi ir īpaši kvalitatīvi. Kompānija pārdod cimdus ne tikai no lateksa, nitrila, vinila, polietilēna un citiem sintētiskiem materiāliem ar pūderi un bez tā, bet arī sterilus analogus ķirurģiskām, mikroķirurģiskām, ginekoloģiskām un ortopēdiskām operācijām. Taču cimdi tas nav viss, ko var iegādāties kompānijā Lilī. Mūsu preču klāstā ietilpst cimdi, marles izstrādājumi, marles saites un marle, vates izstrādājumi vates kociņi, tāpat arī preču stomatoloģijai. Šeit ir jāizceļ tas, ka viņas ir dažādās krāsās, līdz ar to stomatologs var pieskaņot savam kabinetam un savu klientu vēlmēm. Tur ietilpst lacītas, tuferīši, vates rullīši, plasmasas glāzītas, maskas un tāpat arī citādas apģērbs priekšpersonāli. Pasūtījumu var veikt ne tikai vēršoties pie kompānijas darbiniekiem, bet arī interneta veikalā www.lili.lv. Veicot pirkumu par summu, kas lielāka par 30 latiem, piegāde būs bez maksas. Katrs, kam nav vienaldzīgi pamesti mājdzīvnieki un klaiņojoši dzīvnieki, var tiem palīdzēt. Palīdzības akciju mūsu mazajiem draugiem organizēja pilsētas dzīvnieku patvērsmes Ulubeli komanda. Lai palīdzētu nodrošināt patvērsmes dzīvniekus ar barību, pietiekami nodot makulatūru patvērsmē Ulubele līčos. Tie, kuri nodos 100 un vairāk kilogramu nevajadzīga papīra, 22. un 23. septembrī var apmeklēt Ķipsalā notiekošo starptautisko mājdzīvnieku izstādi Pet Expo 2012 bez maksas. Par katriem 10 kilogramiem nodotās makulatūras iegūtā nauda nodrošina iztiku vienam sunim un trim kaķiem veselai dienai. Ulubelē katru dienu ēst prasa nemazāk par 140 suņiem un 60 kaķiem. Tāpēc patvērsmes darbinieki priecāsies par katru nodoto makulatūras kilogramu. Kontakttālrunis ar patvērsmi makulatūras nodošanai 20203333.
Pašvaldība finansē tikai pirmās divas dzīvnieku uzturēšanas patversmē nedēļas. Pa šādu īsu periodu nav iespējams atrast saimnieku. Sanāk, ka šim termiņam beidzoties no dzīvnieka vajag vainu atbrīvoties vai arī meklēt līdzekļus viņa uzturēšanai. Par laimi, pasaulē ir arī labi cilvēki. Biedrība Ulubele apvieno dažādu profesiju brīvprātīgos darbiniekus, kas sarīko labdarības akcijas un vāc naudu, lai palīdzētu dzīvniekiem. Palīgā nāk arī brīvprātīgie. Viņi iet pastaigās ar dzīvniekiem. Šeit ir laba iespēja atpūsties un arī drusiņi nodarboties ar fiziskām aktivitātēm, jo nevienmēr cilvēkiem ir finansiāls iespējas aiziet uz trenižiera zāli un nevienmēr tam atrodas laiks, bet šeit atbraucot uz patvērsmi, viņi relaksējās, jo dzīvnieki ļoti nomierina un emocionāli tu esi piepildītāks daudz pēc patvērsmes apmeklējuma. Rīgas pilsētas patvērsme jau divus gadus atrodas sabiedrības Ulubele patronāžā. Pa šo laiku suņiem un kaķiem izbūvēja jaunas voljēras un nosiltināja vecās telpas. Dzīvniekiem, kas ir vecāki par 10 gadiem, ir izbūvētas speciālas telpas ar verandu. Tur večuki varēja smierīgi nodzīvot savu atlikušo mūžu prom no jaunās paudzes. Ne visi ir gatavi pieņemt dzīvnieku no patvērsmes. Tam jābūt atbildīgam un apdomātam solim. Taču pielikt savu roku pie viņu sadzīves iekārtošanas var arī katrs. Ja dzīvokļi vai ofisa grīdi ir ar paklāju, tad cilvēka mugurkaulam ir mazāks spiediens. Pie tam gaistādā telpā vienmēr ir silts. Ir labi, ja māja ir ne tikai cietoksnis, bet tā ir arī skaista, mājīga un silta. Vannas istaba ir vieta, kur mēs pavadām daudz laika no rīta un vakarā. Pareizi piemeklēti dizaina risinājumi šajā telpā ir ļoti svarīgi, tāpat kā rīta kafija un piparmētru tēja pirms miega. Mīļāko toņu sienas pacels garu stāvokli pirms darba dienas sākuma, bet aizējošās dienas spriedzi vakarā noņem šādas gleznas. Zīmējumu uz flīzēm tiek printēti, ja, kas patreiz ir oriģināli un moderni. Var cilvēkiem patikt, var nepatikt, bet tas ir daudz maz interesanti, kas ir šodien. Veikali Tormanis piedāvā daudz dizaina risinājumu sienu apdurei un grīdu pārklājumiem. Šeit var atrast dažādas kvalitātes dizaina un izmēra dekoratīvās flīzes. Akmens un marmora flīzes ļoti labi derēs terasēm, stikla un metāliskās flīzes birojiem, keramikas flīzes mājai vai dzīvoklim, bet tāda mozaīka bez šaubām izrotās baseinu, saunu vai pirti. Bet flīzes nav vienīgais, ar ko bagāti veikali Tormanis. Uzņēmuma lepnums ir liela grīdas saguma izvēle. Šeit ir gan parkets, gan laminācs un pat pašlīmējošais linolejs. Bet lielu tirdzniecības zāles daļu aizņem paklāji un kavrolīns. Grīdas saguma mums ir domāta gan komerctelpām, gan mājai, gan guļamistabām. Guļamistabām, protams, visi izvēlās pūkaināku un mīkstāku. Un tas viss mums ir pieejams. Cenas ir ļoti elastīgas. Un aicini, un katrs pircējs būs apmierināts, un par cenu arī vienosimies. Paklāji ir ne tikai dažādās krāsās, tie atšķiras arī pēc savas tekstūras. Biroja telpām labi derēs praktiski un gludi pārklājumi. Taustes sajūtu cienītājus iepriecinās grēsni paklāji ar garām plūksnām. Apmeklētāju ērtībai pie veikala ir bezmaksas autostāvvieta. Rīgā notika augstākās sabiedrības pasākums. Par to galvenajiem varoņiem kļuva nevis ierastās sabiedrības krējuma personas, bet gan četrkājainie cilvēka draugi. Jaunais modes nams savu nosaukumu ieguva pateicoties diviem Jorkšīras terjeriem Lūsijai un Olsijai, kuras laimīgi dzīvo salona līdzīpašnieču Ēlas Aleksejevas un Natālijas Karaim ģimenēs. Viens no modes nama pamata virzieniem – ekskluzīvs apģērbs mazo sugu suņiem. Veikals Lucy un Olsi savu darbību sāka ar vasaras kolekcijas prezentāciju. Stilīgu apģērbu suņiem izstrādā modes nama dizainers, ņemot vērā suņu anatomisko uzbūvi. Tādēļ tērps ne tikai efektīgi izskatās, bet tajā sunītim ir komfortabli un ērti. Tā kā apģērbs domās dzīvniekiem, tas veidots pirmkārt no dabīga auguma – kokvilnas katūna. Tas nozīmē, ka dabīgās auduma sastāvdaļas ir galvenais kritērijs. Apģērbs maziem sunīšiem ir paņēmiens izcelt savu mazo mīluli uz kopīgā fona. Paši modernākie suņu tērpis saskan ar saimnieces apģērbu, bet svarīgākās ir rūpes par dzīvnieciņa veselību un komfortu. Karstā laikā krekliņi un kleitiņas aizsargā dzīvnieku no saules stariem. Rudens apģērbs no lietus un augstuma. Dažām sugām tas ir ļoti nepieciešams, tāpēc, ka sunīšiem ir ļoti plāna āda un asinsvadi atrodas tu ādai, un dzīvnieciņi ļoti salst vēsā laikā un ziemā šis jautājums ir ļoti aktuāls.
Tie, kas uzskata, ka suni nevajag lutināt, var saģert sunīti tikai nepieciešamības gadījumā. Izstāde sunīšiem salonā atradīsies kostīmi. Tos varēs izmantot arī ikdienā, lai saglabātu sunīšu spalvu labā stāvoklī. Tiem, kuri vēlas pasūtīt ko īpašu, dizainere gatava izveidot tārpu, ņemot vērā klientu vēlmes un izstrādāt ekskluzīvu dizainu saskaņā ar īpašnieka stilu. Tieši tā tērp savu mīluli salona pastāvīgā klienta Stasija. Pirmais tārps netika veidot spēles, bet, ko līdz iepazināmies, tūlīt sākām ģerties pie viņas. Salons piedāvā arī barību suņiem, profesionālo kosmētiku, suņu spalvai, aksesuārus ar Swarovski kristāliem un pat spā procedūras. Vai esat pamanījuši mājīgu restorāniņu pa ceļam uz Jūrmalu? Vienā no vasaras dienām mēs apmeklējām šo jauko vietiņu. Pie Jūrmalas šosejas blakus gājēju pārējai un sabiedriskā transporta pieturēji Beberbeķi atrodas kafejnīca Ceļmalapa. Ceļmalas restorāniņš ar koka mēbelēm, laipnu personālu un lielisku apkalpošanu. Tā mājīgajā atmosfērā ir patīkami apstāties pa ceļam ieest vai pavadīt vakaru kopā ar draugiem. Šeit jums piedāvās gaļu un zīvis tepat pagatavotas uz karstām oglēm. Mūsu kafejnīcā pamatēdiens ir šašliki, bet pie mums, protams, var arī nogaršot zivjēdienus un vistiņu un tītaru. Tā kā ir forele, ir sams. No Ceļmalas restorāna neviens neaiziet izsalcis dāsnās porcijas, pabaros ne tikai tos, kuri mīl garšīgi paēst, bet arī tos, kam patīk daudz ēst. Tā ir lieliska vieta pa ceļam uz vasarnīcu, arī banketu, jubileju un ģimenes svētku rīkošanai. Ceļmalapas lepnums žāvējumi – vista desas, kuras tieši tāpat tiek žāvētas uz vietas. Tās var nopirkt ne tikai kafejnīcā, bet arī dažādos pasākumos un izbraukuma veikaliņos, gada tirgos, izstādēs un pilsētas svinībās. Ar elektrību netiek ēdienu gatavot, viss ir uz oglēm un kūpinam arī tikai ar augsni, nav mums nekādas iekārtas sarežģītas, viss ir vienkārši kā sentēvi to darījuši. Savā darbības laikā restorāniņš Ceļmalapa ir ieguvis pastāvīgos apmeklētājus, kuri regulāri nāk šurp kopā ar saviem tuviniekiem, kā arī aicina atnākt arī savus paziņas. Ceļmalapā var pasūtīt žāvējumus tieši mājās. Iesākām kūpinājumus tirgot paralēli saviem ēdieniem un cilvēkiem iegaršojas un bija klienti sāka jau sūtīt un braukt pakaļ tieši kūpinājumiem. Ne tikai vairs atbraukt te paēst, bet arī, kad bija kāds vajadzības, sūtīja un braukt pakaļ. Braucot pa Jūrmalas šoseju, samaziniet ātrumu un pieturiet, lai nobaldītu garšīgas pusdienas kafejnīcā Ceļmalapa. Cenas šeit ir patiesi demokrātiskas. Lai interesanti, aizraujoši un veselīgi pavadīt dažas brīvdienas, nav obligāti degoši meklēt ceļojumu uz ārzemēm. Visas iespējas individuālai atpūtai un ģimenes atpūtai kopā ar bērniem var atrast tepat Latvijā. Ideja savienot aktīvu atpūtu, sportošanu un kultūras baudīšanu pirms 7 gadiem tika īstenota Tukuma ledus hallē. Darbojamies daudzās sfērās, kur cenšamies rūpēties par Tukuma iedzīvotāji, teiksim, labklājība, lai būtu kur atpūsties, ne tikai sportiskā jomā, arī kultūras pasākums organizējam. Un kā lielākās nodaļas, kā ledus arēna, kur tribīnas mēs spējam uzņemt 800 skatītājus. Ledus halle atrodas pašā Tukuma centrā, tikai 400 metru attālumā no dzelzceļa stacijas un autoostas. Tiem, kuri ieradušies ar auto, brauciens līdz jūras krastam, neaizņems vairāk par 15 minūtēm. Bet pašā kompleksā viss mudina mierīgai atpūtai un nodarbībām atkarībā no interesēm. 14 labiekārtotos numuros iespējams izvietot līdz pat 60 cilvēku. Viesi var apmeklēt skaistumkopšanas salonu vai fitnesa zāli paslidot. Slidas iespējams iznomāt. Bērni ar prieku īsinās laiku bērnu istabā rotaļājoties un atrodoties uzraudzībā. Viesu ēdināšana svarīga labas atpūtas sastāvdaļa. Kafejnīcā strādā labi pavāri. Un plus vēl ir tas, ka mums ir liela stāps, spējam vienlaicīgi apkalpot līdz
200 cilvēkiem. Tātad lielāks viesības, mazāks viesības, tāpēc arī organizējam jaungada balles. Nosaukumu sporta un atpūtas kompleksam devusī ledus arēna laukums, kur spēlēt hokeju, nodarboties ar daļslidošanu un stundas profesionāla trenera vadībā tiem, kuri grib iemācīties slidot. Tie aktīvi trenējas bērnu hokeja komandas un sportisti daļslidotāji, bet kompleksa apmeklētājiem, taiskaitā skolu grupām, tiek rīkotas ekskursijas ar piedalīšanos aizraujošās ātras lidošanas stafetēs. Bet ledus arēna tiek izmantota ne tikai kā sporta laukums. Arēnā notiek ne tikai ledus pasākums, tas ir hokejs, daļslidošana, bet arī spējam nodrošināt koncertus, jo mums ir pašiem savu grīdu, kur mēs varam noklāt visu ledus laukumu. Tukuma komplekss piedāvā iespējas arī darījumu pasākumiem, prezentācijām, sanāksmēm un konferencēm. Apvienojot kopā konferenču zāles telpas un telpu viesiem, šeit var uzņemt līdz 180 biznesa pasākuma dalībnieku. To rīkošanai ir arī viss tehniskais aprīkojums. Pēc dienas, kas pavadīta lietišķās sarunās, viesus gaida sauna un džakūzī. Labs sauna kompleks, kur arī var, kā saka, neliela kompānija atpūsies pat jubileju nosvinēt līdz 15 cilvēkiem. Droši varat griezties pie mums Sukuma ledus hallē un relaksēties. Sporta kompleksā regulāri notiek sacensības. Dinamo Rīga draudzības spēle tribīnēs bija saicinājusi 1700 skatītāju. Bet iesācēji daļslidošanā savas pirmās balvas iegūst piedaloties Katrīnas kausa čempionātā. Latvijas olimpisko dienu programmas ietvaros 28. septembrī ledus hallē notiks aerobikas nodarbības. Tiek aicināti visi tie, kuri vēlas iegūt sportisku un staltu augumu. Cienījamie klienti, video reklāmas portāls A-Video LV radīts jūsu ērtībām. Lai kur jūs atrastos, jebkurā vietā, Latvijā vai aiz tās robežām, mūsu portāls sniedz iespēju uzskatāmā veidā parādīt jūsu kompānijas darbību, nodemonstrēt firmas produkciju, preces pārdošanai vai piedāvātos pakalpojumus. Reklāmas sižeti ir klasificēti rubrikās, kas atvieglo portāla apmeklētājiem preču un pakalpojumu meklēšanu. Portāla informācija tiek atjaunota katru nedēļu pēc kārtējā raidījuma rīts ar Natāliju Ābolu iziešanas ēterā. Linku uz savu sižetu jūs varat izvietot arī savā mājaslapā. Portāla apmeklētājiem ir iespēja atrast kvalitatīvas preces vai pakalpojumus, iegūt viedokli par jūsu firmu un radīt labvēlīgu imidžu. Portāls A-Video LV – tā ir lieliska iespēja reklamēt savu firmu interneta vidē. Par astroloģisko laiku nākamajai nedēļai pajautāsim Aleksandram Sokolovam. Sākot rudens prognozes sēriju, man jāsaka, ka vasaras vidū darbojās viens ļoti spēcīgs sagraujošs aspekts, kurš atkārtosies septembra vidū un otrajā pusē. Pirmkārt, tas ir aktuāls visām pasaulē nemierīgām vietām, bet mūsu ikdienas dzīvē tas pirmkārt ietekmēs visam, kur ir elektrība, elektrotehnika, datori, dažādi informācijas, dažādas tehnoloģijas. Un tāpēc no vienas puses jāuzmanās, cik tas ir iespējams, bet no citas puses nav jābrīnās, ja teiksim, mobilais telefons kaut kā negrib labi strādāt. Un šonedēļ palika pēdējās dienas, kad darbosies viens no nepatīkamiem aspektiem, kurš drusku izplūdina mūsu uzmanību, līdz ar to arī drusīt palīdz dažādiem noslēpumiem, kad mūs var apmānīt, bet tas notiks līdz būtībā līdz nedēļas pēdējām dienām. Bet vislabākā, vispriecīgākā diena ir šīs nedēļas trešdiena, bet nedēļas nobeigās sestdien un svētdien mēs gaidām ļoti interesantu planētas savienojumu, kurš ļaus mums visiem satikties, iepazīties, aprunāt,
atklāt kaut kādus jaunumus, un tāpēc ļoti būtu labi izmantot nedēļas beigas, lai kontaktētu ar draugiem un, ja mums ir darbs, arī apstrādāt kaut kādu informāciju. Veiksmi visiem! Raidījuma nobeigumā laika prognoze nākamajām 7 dienām. Tiksimies pēc nedēļas!